šīm abām Valdemāra ielas vēsturiskajām ēkām uz fasādes ir dziļas plaisas, kuras var labi pamanīt. Tas veidošās vairāku gadu garumā. Ģeologi, kuri apsekojušos abus dzīvojamos namus, apgalvo, ka plaisu veidošanos veicina dažādi apkārtējās vides aspekti. Piemēram, zem namiem esošā nestabilā grunts, intensīvā Valdemāra ielas satiksme, kā arī blakus esošā celtniecība. Šeit ir Rīgas vēsturiskā centra ēkas, bet senos laikos te ir bijis Daugavas sendkrasts. Līdz ar to šeit ir pilnīgi citāda veida grunts, tie ir sanesumi. Un tad, kad pilsētā notiek celtniecība, šī situācija attiecīgi uz vecajām mājām ir ļoti mainīga un ļoti ietekmē šo māju stāvokli. Ja. Atvērtie faili. Intes un vēl vairāk nekā 30 Valdemāra ielas 117. un 119. nama iedzīvotāja dzīve izmainījās 18. februāra vakarā. Es izgāju uz koncertu 18.15 un mājās vairs neatgriezos. To vakar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests no kāda garām gājēja saņēma zvanu, ka māja draudz sabrukt un krīt apmetums. Jūs bieži braucat aplūkot? Namu. Īpaši bieži ne, lai vienkārši vēl te nesāpinātu sirdi, jo šobrīd mēs šeit nevaram dzīvot, mēs varbūt paņemam kādas savas lietas esam. Ja Valdemāra ielas namiem plaisas veidojās vairāku gadu garumā, tad mājām, kas atrodas blakus jaunajam Rīgas teātrim, kuru tagad rekonstruē, tas parādījās dažu dienu laikā. Šos te pāļus viņa ievurba, acīm redzot, pazemēs lēptos pamatu fragmentos. Te sienas līgojās, ja tas viss notikās. Tūlītēji parādījās kaut kāds plaisas. Viņa prāt jaunā Rīgas teātra atjaunošanā varēja izvairīties no situācijas, kas būtiski pasliktināja blakus esošo namu tehnisko stāvokli. Mārtiņš stāsta, ka viņa īpašumu teātra rekonstrukcijas autori nepienācīgi apsekoja. 16. Gadā, protams, kad zināma tāda interesīta bija par ēku, bet faktiski viņa neviens neizpētīja. Tad tie monitoringi noteikumi tiek iedoti, bet faktiski tas priekš projektētāja komandas liekas, tas vienkāršākais uzdevums. Kas tad tur? Apsekot ēku tur pa fotogrāfē. Kopš neveiksmīgās pāļu urbšanas ir pagājuši 5 gadi, bet Mārtiņa Ķīša vienošanās ar valsts nekustamiem īpašumiem par zaudējumu kompensācijas apmēru vēl nebūtu nav galā. Valsts nekustamie īpašumi, viņi ir sevišķi piesardzīgi, viņi saka, jums te bija plaisas, jau tā maina bija jauna, jūs jau te novedāt viņu paši tādā stāvoklī, un jūs jau paši esat, kā lai saka, vainīgi. Tas ir, tā retorika ir līdzīga, ka līst lietas un brauc mašīnas un apšļakst tos gājējus, un līst jau lietas. Valsts nekustamie īpašumi, kas piedara valstī, Finanšu ministrijas personā apgalvo, ka teātra atjaunošanas laikā vides novērtējuma prasības bija pietiekamas. Savukārt attiecībā uz abiem namiem Krišāņa Valdemāra ielā Rīgas pašvaldības amatpersonas no atbildības izvairās un par radušiem bojājumiem vaino pašus īpašniekus. Es domāju, ka ļoti daudz dzīvokļu īpašnieki joprojām dzīvo tajā tādā ilūzijā, ka būvvalde, piemēram, varētu parūpēties par viņu īpašuma stāvokli. Mēs sakam ļoti žēl, bet mēs to nevaram izdarīt. Kādā mērā atbildīgās iestādes pirms izsniedz atļaujas jaunu ēku būvniecībai vai esošo rekonstrukcijai, ņem vērā apkārt esošo māju stāvokli. To klausieties raidījumā Atvērtie faili Latvijas Radio 1 vai raidierakstu platformās.